Joprojām pazudušās Annas vīru un mirušās Luīzes tēti Juri Evertovski satiekam atceļā no Jelgavas. Tur policijas izmeklētāji viņu iepazīstinājuši ar ekspertīzes rezultātiem par jaunākās meitiņas nāves cēloni. Juris saka, lai cik skaudri tas skanētu, savā ziņā tas ir atvieglojums – uzzināt, ka meitiņai pāri nav nodarīts. Tas, ka mana sieva Anna nav neko sliktu nodarījis mūsu meitiņai, tas viņa attais no šajā ziņā, nu, tas ir droši vien, ka bērnu neatgriezīs, bet tas ir laikam labākais, kas tagad varēja izrādīties. Nav nekādas vielas atrastas, nav nekādas pazīmes, kaut kādi ķermeņa bojājumi vai, nu, es nezinu, kas tur vēl varētu būt, kaut kāda nosmakšana. Nu, arī nosalšanai kaut kādas pazīmes ir kaut maz, bet, nu, cik saprotu, tad arī nosalšana ir izslēgta. Juris pieļauj, ka ar depresiju sirkstošā sieva, pamanot mirušo meitiņu, rīkojusies spontāni. Liktos jau loģiski, ka mājās atklājās šīta situācija, un tad māte izmisumā meklē, ko darīt. Anna Jansone ar tobrīd 4 mēnešus veco Luīzi pazuda 1. novembrī. Viņas nomāto auto atrada mežā nākamajā dienā. Mašīnā atrada tikai meitiņu. Policijas eksperti tagad secina, ka vardarbīgas nāves pazīmju nav. Taču policijā nevar pateikt, kur Luīze mirusi. Ne vardarbības pazīmes, ne arī kādu ķīmisku vielu paliekas organismā nav konstatētas. Bet precīzāku laiku noteikti, vai tas noticis mājās vai mašīnā? Nu, bērna nāve ir iestājusies 1. novembrī. Tas varētu būt aptuveni 24 stundas pirms viņš tika atrasts, nu, jau nākamajā dienā 2. novembra rītā. Bet precīzus nāves iestāšanās laiku un arī vietu mēs nevaram precizēt. Zīdaiņa pēkšņās nāves sindroms ir mazuļa nāve miegā, kurai netiek atrasts nekāds ārēji redzams iemesls, skaidro bērnu slimnīcā. Visā pasaulē joprojām nav atrasti konkrēti cēloņi, kas to izraisa, bet visos zīdaiņa nāves gadījumos novērots skābekļa trūkums jeb hipoksija. Bērniņš pēkšņi nomirst, tas pats jau nosaukums to visu ietver sevī. Un jāsaka, pēc pasaules literatūras datiem tas trakākais un biežākais periods ir no 0 līdz 1 gadam. Un pats pīķis, tas ir no 0 4 mēnešiem, mīksts rūtaļlietas, pilveni, ņemšana blakus gultā, tā ir tāda nosmakšana, jo tas bērniņš nevar izkārpīties, ja, kad viņu ir nospiedis kaut kas lielāks par viņu esošu. Un tad otra lieta ir pēkšņa sirdsadarbības apstāšanās. Un tur tie iemesli gan ir iedzimtība, ģenētika. Bērnu ārsts uzsver, ka slimnīcā šie bērniņi pat nenonāk. Mirušus šurp neved. Latvijā tādu gadījumu gan nav daudz, daži gadā. Bet Juris katru brīvo brīdi turpina meklēt Annu. Viņš izstaigā apkaimi, kur viņa pazuda. Šodien izlīmēja kārtējās skrējlapas, lūdzot atsaukties ikvienu, kam ir kādas ziņas. Tāpat tagad viens pats rūpējas par vecāko meitu, kur iet dārziņā. Viennozīmīgi pietrūkst tas viss, ko mamma darīja. Un, nu, es pats arī nespēju, šobrīd vēl nespēju izdarīt visu to, arī, ko es pirms tam darīju. Tādā ziņā mums ir grūti, protams. Vairāk aculiecinieki ir ziņojuši, ka manījuši Annai līdzīgu sievieti, taču fakti nav apstiprinājušies. Policija fizisku meklēšanu saldēļ ir pārtraukusi, bet gatava atsākt jebkurā brīdī, ja saņems būtiskas ziņas par pazudušo. Aikins, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.